Kā solīts, valdība šodien piešķīra papildus vairāk nekā 4 miljonus eiro skolotāju algu kāpumam. Tas ļaus algas celt visiem pedagogiem, tātad arī tiem, kuri pašlaik pelna vairāk par noteikto minimālo likmi. Jā, tomēr arodbiedrība streika vienošanos neuzskata par izpildītu, jo trūkst aprēķina par finansējumu skolotāju slodžu sabalansēšanai. Tāpēc netiek izslēgts, ka skolotāju streiku varētu atsākt. Un turpina Vitāna Strate. Šodien skolotāju arodbiedrība valdībai lūdza precizējumus ministru kabineta noteikumu grozījumos neapstiprināt. Esot izpildīta vien prasība par algu pieauguma grafiku un algu palielināšanu visām pedagogu grupām, bet arodbiedrībai nav pārliecības, ka naudas pietiks arī solītajai slodžu sabalansēšanai. Tie aprēķini, kas šodien sēdes laikā tika prasīti, tie ir vienam kustīgam mērķim, ko prasa. Proti, lai varētu saprast, līdz galam ir jāzina katrā pašvaldībā, cik konkrēti ir skola vai būs 1. septembrī. Un to lēmumu nepieņem izglītības ministrija, pat nenosaka izglītības ministrija, to nosaka katra atsevišķā pašvaldība. Valdība gan noteikumus pieņēma un iepriekš solītos vairāk nekā 4 miljonus eiro piešķīra. Vai ministrei ir pārliecība, ka visa prasītā izpildē naudas pietiks? Ja mēs tikai pliki rēķinām uz to, cik šobrīd ir pedagogu, kāds ir pedagogu skaits, kāda ir programmas aprēķins katram klašu komplektam, mēs ļoti precīzi varam visu aprēķināt attiecībā uz šo zemāko algas likmi. Jā, un tas ir absolūti pietiekami. Tas, ko mēs nevaram nodrošināt un pateikt, ir šajā atšķirīgajā atalgojuma sistēmā, kur slodžu sabalansēšana ir neiet runa vairs par zemāko likmi. Tuvāko dienu laikā arodbiedrības padome lems par turpmāko rīcību. Neizslēdz, ka streiku varētu atsākt. Streika diena šodien bija pēdējā. Bija lemts, ka 3 dienas streikojam, ja? Un tad tālākās jau šīs aktivitātes, protesta akcijas, kāda rīcība, būs jau padomes kompetencē, ko mēs tālāk darīsim, kad darīsim, ņemot vērā, kāds ir mandāts. Un tāpēc mums ir jālem, lai tas ir likumsakarīgi. Arodbiedrība esot secinājusi, ka nauda, kas tikusi iedalīta slodžu balansēšanai, tagad pārlikta algu grafika īstenošanai. Līdz ar ko nav pārliecības, ka tiks izpildītas abas streika prasības. Vitāns Stretivoža Pickis, Latvijas televīzija.